17. oktobrī Daugavpils pilsētas domes transporta komisijas sēdē tika skatīts jautājums par 14. maršrutā kursējošā transporta līdzekļa kapacitātes palielināšanu rīta reisos, jo esošais mikroautobus, kas kursē šajā virzienā, nespēja uzņemt visus pasažierus un vairāk kārt bija izveidojusies ārkārtīgi nepatīkama situācija, kad cietokšņi iedzīvotāji tajā skaitā mazi bērni kavē darbu un mācības. Sūdzības par izveidojušo situāciju tika saņemtas domē jau aptuveni pirms 2 mēnešiem. Sākumā cietokšņa iedzīvotāji telefoniski sūdzējās par to, ka mazais mikroautobuss atbraucot uz Pietru Odīla var paņemt jau tikai 1 vai 2 pasažierus, bet pārējiem nepietiek vietas un viņi ir spiesti steidzamā kārtā meklēt alternatīvos variantus tikšanai uz darbu un mācībām, dažreiz arī šķiroties no paprāvām naudas summām, kas jāmaksā par taksometra pakalpojumiem. Domes vadība informē par izveidojošo situāciju Daugavpils satiksmi, piedāvājot arī vairākus atrisinājumu variantus. Taču, kā norāda Daugavpils pilsētas domes priekšsēdētāja pirmais vietnieks un transporta komisijas priekšsēdētājs Igors Prilatovs, piedāvājumu netika uzklausīta un problēma netika atrisināta. Runājam par to, ka vajag atrisināt, un ja ir nepieciešams, var vienmēr uzrakstīt iesniegumu, sasaukt ārkārto transporta komitejas sēdi un tur uzreiz atrisināt problēmu, ja bija nepieciešams tas lēmums. Bet gaidīt kārtējo sēdi, kad jo priekšsēdētāja staigā iedzīvotāja uz pieņemšanu un gaidīt kārtējo signālus, tas bezkauns. Pilsētas iedzīvotāja sūdzības turpinājās par esošo problēmu nāca un stāstīja pieņemšanās pie mēru un vicemēriem. Tika saņemtas arī vairākas rakstiskas sūdzības, tajā skaitā no Daugavpils reģionālās slimnīcas aroda organizācijas, kas lūdza nodrošināt cienīgus apstākļus nokļūšanai līdz darbam slimnīcas darbiniekiem un visiem pārējiem rajona iedzīvotājiem. 17. oktobrī transporta komisijas sēdes darba kārtībā tika iekļauti vairāki jautājumi par 14. maršrutam mikroautobusu, lai beidzot atrisinātu problēmu. Izvēloties starp 2 risinājumiem, palaist maršrutā lielākas ietilpības autobusu vai nodrošināt papildreisu, tika nolemts par labu otriem variantam, jo tas neprasa maršruta pagrinājumu un attiecīgi nepalielināsies ceļā pavadītais laiks. Sākot ar 4. 18. oktobri 14. maršruta rīta reisā kursēs 2 mazietilpības mikroautobusi, kas no Pietrus autosta atties pulksten 6:59, kā tas bija līdz šim, un pulksten 7:00 no rīta. Līdz ar to pasažieriem, kas nevarēs aizbraukt ar 1. Mikroautobusu, būs iespēja tikt līdz darbam Levejas skolē ar nākamo transporta līdzekli, kas pienāks minūti vēlāk. Pirmās dienas pieredze rāda, ka atrastais risinājums bija veiksmīgs. Visi rīta reisu pasažieri bez problēmām tika nogādāti galamērķī. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.